Oui. Zin, ka manā somā nulle septiņi ietīci, vai kāds to paprasīs man kādreiz vai ne? Es teikšu labrīt! Es jau tā nebūtu darījis, bet nu... Es jau tikai komentāju. Bet kā ģīmi piedzimts ar tādu jādzīvo? Ja nu vienīgais plastiskais ķirurgs Bērziņš. Jā, Harald, būtu ļoti patīkami, ja autobusu vadītāji šajā mirklī, šajā vietā apstātos, šajā brīnišķīgajā vietā, lai mēs varētu aplūkot šo vietu. Kā tu to domā, Harald? Jā, mēs varētu attaisīt somiņus un izņemt somiņus. Man nav somiņus uz granītu. Tā ir autobusu. Grūti pāris sātai būs tik. Bet te kā ir autobusu. Nē, man neinteresē. Man interesē šitie skaistie dabas skatu. Lips I really have.